tiem 70,000 vēstuļu, ko vidi ir izsūtījis tiem, kam konta apgrozījums tātad būtiski pārsniedz deklarētos ieņēmumus, pēc tam atbildēm no iedzīvotājiem, pēc reakcijām. Nu, ko jūs varat šobrīd secināt? Cik lielā daļā viss ir īstenībā bijis kārtībā? Cik daudz ir neapzināta un cik ir apzināta izvairīšanās no nodokļu nomaksas? Nu, es teiktu, ka no izsūtītajām šodien apmēram 50,000 vēstulēm, tas periods 30 dienu laiks ir pagājis tikai mazākai daļai, jo mēs sākām sūtīt 23. septembrī, un mēs sūtījām apmēram 2, 3 vai pat 5,000 vēstuļu mēnesi, nedēļā. Līdz ar to tas laiks cilvēkiem vēl ir, un šobrīd mums ir tādi rezultāti apkopot uz pagājušo nedēļu, kad ir skaidrs, ka aptuveni 5,000 ir iesnieguši papildus jau deklarācijas, neuzdodot papildus jautājumu, ir nodeklarēti gan par 22. Gan par 23. Gadu 140 miljoni katrā gadā kā neapliekami ienākumi. Mums ir arī aptuveni 800 cilvēku, kuri ir nodeklarējuši apliekamos ienākumus un kopumā jau aprēķinājuši, ka papildus valsts budžetā ir maksājumi 2,6 miljonu eiro. Tie ir tie cilvēki, kuri, es pieļauju, līdz šim nav zinājuši, nav sapratuši vai aizmirsuši. Šāda veida nepieciešamība deklarēt šos datus, tā kā tie pirmā mēneša rezultāti, es domāju, jau parāda to, ka šis pasākums tomēr būs veiksmīgs. Bet pats galvenais rādītājs, ko mēs redzam, ir tas, ka apmēram 3/4 cilvēku nevis ir sašutuši vai satraukti, bet viņi tiešām nodeklarē bez liekiem jautājumiem un pasaka paldies, ka atgādināja to izdarīt. Nu, es nezinu, vai visi patiešām jums pasaka paldies to, vai viņi ir satraukti vai sašutoši, droši vien tikai viņi paši zina, bet nu, nodeklarē tas ir tad cits jautājums, bet nu, jā, sastīklos mēs redzam dažādas situācijas, cilvēki dalās ar dažādiem piemēriem. Joprojām cilvēki raksta, ka vidi arī interesē saistībā ar naudas pārskaitīšanu starp vairākiem vienas privātpersonas bankas kontiem. Jūs gan, tagad neatceros, vai pie radio vai pie kolēģa Domburu stāstījāt, ka, ja ir vairāk konti, jūs ņemt tikai lielāko summu. Kā ar šo ir un vai jūs redzat, ka varbūt šajā situācijā ir arī nepamatot izsūtīt šīs vēstules? Es teiktu, ir ļoti, ļoti maz gadījumi, tie ir atsevišķi izņēmumi gadījumi, kad ir nepamatot nosūtīts, tad valsts saņem dienestu arī uzrakst konkrētam cilvēkam ar atvainošanos. Tas gan ir saistīts nevis ar pārskaitījumiem starp saviem kontiem, jo mēs to nezinām. Ja mēs redzam, ka kādam cilvēkam ir vairāki 10,000 eiro kontā vairāk nekā deklarēti ienākumi, mēs nevaram to zināt, vai tas ir cilvēka kaut kāda nedeklarēta ienākuma no ārpus, vai tie ir pārskaitījumi starp saviem kontiem dažādās bankās. Bet tie, kas raksta, ka viņiem tā problēma ir izrādījusi pārskaitījums starp saviem kontiem, viņi nav kaut ko sapratuši? Vai? Nē, es domāju, ka tie cilvēki, kas tā ir rakstījuši, un ja mēs redzam, ka šim cilvēkam tiešām ir konta vairākās bankās, tad šāds skaidrojums arī var būt. Šis nav deklarējamais nodokļu deklarācija iekļaujamais apmērs. Tomēr valstiņām dienestām, es domāju, ka mēs nerunājam par 1000 eiro vai 5000 eiro, mēs runājam par 20,000 un vairāk. Dažiem pat ir 100,000 eiro papildus ieskaitīts kontā kā deklarēta ienākuma. Un šis ir tas jautājums, kur šīs aktivitātes rezultātā mēs izdarīsim secinājumus. Un tie cilvēki, kuri būs tanī grupā, kas pārskaita tikai starp saviem kontiem, nākamajos periodos visticamāk mēs arī šos, šīs vēstules vairāk nesūtīsim.